Re, viss ēters ir te! Pagājis nedaudz vairāk kā gads kopš muitas nodoklis jāmaksā par pilnīgi visiem sūtījumiem, kas saņemti no valstīm ārpus Eiropas Savienības. Jaunais nodoklis nav būtiski ietekmējis kopējo sūtījumu daudzumu, bet valsts budžetu papildinājis par vairāk nekā 3 miljoniem eiro. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Par visiem sūtījumiem, kas nākuši ne no Eiropas Savienības, jāmaksā nodoklis – 21%. Tas tā ir jau kopš pagājušā gada jūlija. Pirms nodokļa ieviešanas prognozēja, ka mazo sūtījumu skaits samazināsies. It īpaši no iepirkšanās platformām kā Wish.com, Alibaba un AliExpress. Tomēr praksē pierādījās pretējais. Pirmajos mēnešos sūtījumu bija mazāk, bet tagad to ir pat vairāk nekā iepriekš, stāsta valsts ieņēmumu dienestā. Un tieši platformas, kuras piedāvā salīdzinoši lētākas preces, valsts budžetu papildinājušas visvairāk. Pēc mūsu rīcībā esošās informācijas par iekasēto PVN AliExpress ir pirmajā vietā. Šis uzņēmums budžetu papildinājis par vairāk nekā 1 miljonu eiro. Tā ir trešā daļa no kopējiem budžeta ieņēmumiem no jaunā nodokļa. Jaunā nodokļu sistēma arī vairs neļauj apiet tos nodokļus, kuri par sūtījumiem bija jāmaksā jau iepriekš. Piemēram, nodokļus vairs nevar apiet, norādot sūtījumu kā dāvanu. Respektīvi vienojās ar pārdevējiem. Lai uz sūtījumu būtu nevis pirkums, bet būtu dāvana, nu, kaut kādā veidā cenšoties tā mūs dezinformēt. Un šajā gadījumā nebija vairs varianti, jo sūtījuma datos parādās piemēram eBay sūtītājs un skaidrs, ka nekāda dāvana tā nav. Gan valsts ieņēmuma dienests, gan Latvijas pasts saskārās ar vairākiem izaicinājumiem. Datu apmaiņas ar pasta operatoriem bijis vislielākais klupšanas akmens. Daži sūtītāji pat izaicinājuši sistēmu sabrukt. Sevišķi ar pirkumiem, kas ir pirkti no Indijas, tur datu kvalitāte bieži vien ir dramatiska, pat nosūtītāja. Nosaukuma vietā parādās vārdi nezināms. Gan ieņēmuma dienests, gan Latvijas pasts investējas savu mājaslapu un lietotņu attīstībā. Pastā stāst, ka atvērta pat jauna nodaļa, kura strādā tikai ar atmuitošanu. Pastā stāst, ka iepirkšanās platformas ļoti ātri pielāgojās un vairākumā gadījumu ierēķina nodokli pie preces pirkšanas. Nu jau ir tā, ka mēs šos te kritumu īpaši neizjūtam, un lielāko tiesu jau klienti iepārkās dažādās internetu platformās, kurās jau šis te PVNs ir nomaksāts, un šie te sūtījumi jau dodās pie klienta tiešo. Visvairāk klientu sūdzība bijis par sūtījumiem, kuru vērtība pārsniec 150 eiro. Tad ir jāmaksā ne tikai pievienotās vērtības nodoklis, bet arī muitas nodoklis. Šādas prasības gan nav tikai Latvijā, bet visā Eiropas Savienībā. Dāvids Fredenfelds, Latvijas televīzija.